Šodien mēs domāsim mazliet par tēmu Es izredzēts, lai kalpotu. Es nekad savā dzīvē nebiju domājis, ka es kādreiz kļūšu par mācītāju. 16 gadu vecumā es lielvārdē skatījos uz luterāņu mācītāju un domāju, nu tur gan viņam augstākā izglītība un daudz kas cits jāiegūst, valodas jāiemācās, tas ir kaut kas īpašs. Vēlāk, tad, kad es pabeidzu dienestu padomju armijā, es sev sacīju, nekad vairāk armijā es nedienēšu. Nekad. Tie, kas mazliet pa mani zina, tad pasmaida, ne? 27 gadi jau es esmu Latvijas armijā, un tā ir mana vēl viena lielā ģimene, un esmu par to pateicīgs. Bet Dievs reizēm mūs dažādos apstākļos, caur apstākļiem, kur mēs gribam vai negribam, pieļauj, liek mums iet cauri, liek mums kalpot. Mana pirmā profesija, uz ko es mērtiecīgi 4. Klasē, kad atbrauca mašīniste uz Ogres vidusskolu, es sapratu, tā būs mana profesija, es kļūšu par mašīnistu. Un es kļūvu par mašīnista palīgu. Pirms padomju armijas, un es pusotru gadu vai līdz diviem gadiem apmēram nostrādāju, un pēc tam es ļoti vēl aizgāju padomju armijā dienē. Un savā veidā sieviņa Gita, kur ar mani šodien ir, viņa tikai smaida, viņa saka, ka nu, tā nebija īstā mana profesija. Bet zināmā mērā tur bija kāda saistība ar to, ko es šobrīd daru, kad man bija atbildība par cilvēkiem. Tikai īsti mašīnista palīgs no manis nebija, jo kad man bija jāizpild uzdevums aiziet līdz otram galam vilcienam un pārbaudīt motoru, vēl tad es vienmēr aizkavējos, jo man bija jāsatiek cilvēks un ar viņiem jāprunā. Un vēlāk jau es sapratu, ja tā īstā mana dāvana un spējas ir būt kopā ar cilvēkiem un tikties ar viņiem. Un tad, kad mums pirmā meita dzima Ieviņa, tad man bija iespēja braukt pirmajam kapelānam uz Kosovu. Un sieva teica, nē, ģenerāls mājās teica, nē, nekur nebrauksim. Nācās palikt mājās un taisa tā pārdzīvoju. Dažkārt es tā atgādinu sievai, kad viņa nu, manu kalpošanu netur virzīja un tā. Bet Dievs dažādas apstākļus virza un veido, ja mēs esam uzticīgi Dievam un paklausīgi arī reizēm saviem tuviem cilvēkiem, kuri arī reizēm runā caur svēto garu, ja? Tad Dievs daudz vairāk var izdarīt, kad mēs esam ar tādu pakļāvīgu sirdi nekā tādu augstprātīgu un lepnu sirdi. Un es vairāk kā 100 reizes esmu bijis dažādos karstos punktos un joprojām kalpoju karstos punktos Ukrainā. Bet domājot par to, kā tad ir būt izredzēts, lai kalpotu, mazliet paņemsim no vecās derības, daudzi no jums šo grāmatu ļoti labi zin, nav tur daudz nodaļas, 24, ja nemaldos, jā. Un Jozo grāmatā pirmajā nodaļā daudz šie vārdi tiek arī sevišķi 6. 7. Pants tiek lietoti, ja par to, lai tu paliktu savā vietā vai lai tu būtu drošsirdīgs un stiprs. Mazliet izņemsim cauri šo rakstavietu no 2. Līdz 9. Pantam. Un es viņu izlasīšu no 2. Līdz 9. Pantam, bet pēc tam jau pa punktiem ejot cauri, es ik pa reizei atgādināšu kādu šo rakstu vietu no šī konkrētās rakstu vietas. Tad mans kalps Mozus ir miris, tad no celies ar visu šo tautu un eju pāri Jordānai uz to zemi, ko es viņiem Izraēla bērniem gribu dot. Visas vietas, kur jūs savu kāju pēdas liksiet, es esmu jums devis.
kā es to esmu Mūzum solījis, no tūkstnešu un arī no Libanona apgabala līdz pat Lielajai upei, līdz Eifratas upei, visa Hetiešu zeme līdz Lielajai jūrai pret saules rietu, tās, lai ir jūsu robežs. Neviens, lai tavā dzīves laikā nav spējīgs tev turēties pretī, kā es esmu bijis ar Mūzu, tāpat es būšu ar tevi. Es tevi neatstāšu un tevi nepametīšu. Esi stiprs un drošsirdīgs, jo tev būs šai tautai jāsadala zeme par mantojumu, ko es ar zvērestu esmu apsolījis dot viņu tēviem. Esi stiprs un drošsirdīgs, ka tu turi un dari visu bauslību, ko Mūzus, mans kalps, tev ir pavēlējis. Nenovērsies no tās ne pa labi, ne pa kreisi, ka tev labi izdodas visur, kur vien tu iesi. Lai tavu mute nepamet šo bauslības grāmatu, bet apdomā dienām un naktīm, ka tu vari turēt un darīt visu, kas tur ir rakstīts. Tad tavi ceļi tev labi izdosies un tad tev laimēsies. Vai es neesmu tev pavēlējis, esi stiprs un drošs. Nebīsties un nebaiļojies, jo tas kungs, tavs dievs, ir visur ar tevi, kur vien tu iesi. Tā ir tāda brīnišķīga lieta un apsolījums, ka mēs zinām, ka mēs ar Dievu kopā esot caur Jēzu Kristu piedzīvojot viņa glābšanu un zinot, ka Dievs ir piedevis mums grēkus. Tā ir fantastiska sajūta, neatkarīgi no apstākļiem, neatkarīgi no reizēm nenolikt eksāmena, kur tu likās noliks to eksāmenu vai dabūši to pielikumu algai vai vēl kaut ko un tu neesi. Dabūjis un reizēm tad ir vilšanās. Neatkarīgi no tām sajūtām, Dievs vienmēr ir ar tevi un vēlās būt ar tevi. Tas tev būtu jāpaņem līdzi šajā vakarā. Bet pirmā lieta, tad, kad Dievs izrēdz kādiem uzdevumiem, vai jauniem uzdevumiem, vai veciem uzdevumiem, vai kaut kam tev izrēdz, līdz tam tev jāiziet kaut kāds ceļš. Jozo izgāja ceļu. Viņš bija viens no uzticīgākiem cilvēkiem, kas palika uzticīgs līdz galam, un Dievs par to viņu atalgoja. Un tad sacīja, tad nu celies ar visu šo tautu un eji pāri Jordānai, ko gribu dot. Varbūt, ka tu šodien esi vēl skolā, darba vietā, bez ģimenes, lieliem panākumiem darbā, sportā, draudzē ikdienas dzīvē, bet reizēm nemaz nemanāmi var pienākt laiks, kad Dievs tev atkal dod kaut ko jaunu. Dod ģimeni, dod jaunas iespējas, jaunu darba vietu, paaugstinājumu, ko tad tu ar to dari. Un šodien tas ir laiks reizēm, kad tu neredzi, tevi daudz jautājumu. Varbūt tev ir tāds laiks, ka tu nezini, kad būs, bet esi uzticīgs Dievam, paliec uzticīgs. Ko mēs no Jozoa varam mācīties pirmām kārtām? Viņš cītīgi mācījies no savu skolotāju un vadītāju Mūzes. Otkārt, viņš viņu atbalstīja, tātad nekritizēja, necēla neslavu, aizlūdza, bija kopā, palīdzēja un bija uzticīgs. Treškārt, viņš veidoja attiecības ar Dievu. Tā ir viena no svarīgākām lietām, ka mēs esam uzticīgi saviem vadītājiem, baznīcai, draudzei, ģimenei, bet paralēli mēs esam uzticīgi savam kungam un meklējam no viņa gudrību un sadzirdam, ko viņš vēlās mums dot. Un reizēm tie mūsu uzskati, tuvinieku uzskati vai draugu uzskati no Dieva uzskatiem var reizēm atšķirties. Tāpēc ir svarīgi mācīties no saviem skolotājiem, vadītājiem, būt uzticīgiem viņiem, bet tai pašā laikā veidot attiecības ar Dievu. Un ceturkārt, Jozo viņš turpināja uzticēties Dieva teiktajam, neatkarīgi no apstākļiem un cilvēku viedokļiem. Un pienāk brīdis, kad tad Dievs izrēdz. Reizēm mēs nesaprotam, kāpēc tev vajag vienu vai citu lietu, kuru spiež apgūt tavi tuvinieki vai vadītāji. Tu reizēm ej cauri neziņai un piedzīvo dažādas grūtības.
un nezini nākošo, kas būs tavā dzīvē. Bet tu zini vienu, ka Dievs visas lietas vērš par labu un dod to labāko. Un šodien mēs jau tās dažas liecības te dzirdējām. Reizēm kāds 10 mēnešus gāja cauri kādām grūtībām un neziņai. Un tād man patika, daudz kas man tur patika, bet īpaši man patika presīte. Kā piecelies, tā 5 reizes presīte. Es arī šodien devu solījumu Liepājai, tā kā es nākošā reizē atgriezīšos jūlijā Liepājā. Tad nevis es 15 reizes pievilkšos, bet 25 reizes pievilkšos pie tā stieņa, 2 piegājienos. Mums vajag kādas mērķus Dievam uzstādīt. Un mums, ja mēs tā paskatāmies no Dieva skatījuma, viņš nekad negrib, lai mēs pagurstam. Un tomēr mēs esam cilvēki. Mēs pagurstam, mēs ieejam reizēm kādā neziņā vai depresijā. Un daudzas citas problēmas mūs saista, un tomēr Dievs vienmēr ir līdzās. Un viņš grib tev veidot, lai tevi izredzētu kādam jaunam uzdevumam. Un tāpēc esi uzticīgs šodien pie mazumiņa. Jozo necentās iet pāri noliktajiem. Arī jaunajā derībā mēs redzam apustuls Pāvils romiešiem saka, 12.3. Tad no es ieteicu ikvienam starp jums, tā žēlstības vārdā, kas man dota, netiekties pāri noliktam, bet censties sevi apvaldīt saskaņā ar to ticības mēru, ko Dievs katram piešķīris. Domu saprotat, lai kur jūs šodien neatrastos, skolas solā, darba vietā, viens vai ar ģimeni, pienāks brīdis, kad Dievs dos tev kādu uzdevumu, tāpēc šodien šajā laikā mācies būt pacietīgs un pateicīgs. Kad dzinu mašīnas no Vācijas 92. gadā pēc dienesta padomju armijā, tad tāda Waze un Google Maps un citas kartes elektroniskās nebija. Tad bija parastā karte, tāpat novecojusi, daudzas lietas, vietas bija jāiegaumē no galvas. Un tad, kad es 97. gadā izlūkdesam bataļonā sāku savu kalpošanu pēc dažām dienām, tāds dzirdēts noteikti jums ir vīrs kā pulkvedis Rājevs, tas bija mans pirmais komandieris. Viņš šobrīd diezgan daudz runā par un tehniski, ja, kas notiek Ukrainā. TV24, un viņš sacīja, tu kapalām pēc 3 dienām iesi pārgājienā 3 dienas, un tev vajadzēs zināmā mērā daudzas izmaiņas, un viena no izmaiņām tev vajag zināt karti. Un tā no sanāca, ka 3 dienas man bija kopā ar kādiem karavīriem jāvad viņus no punkta A uz punkta B un tālāk un tālāk. Un tās iemaņas, kuras es mazliet biju ieguvis jau ar karti orientēties, nu tikai uz šosejas vai reizēm uz grandceļiem, to es tā pielietoju, tad ar šiem desantniekiem. Un diezgan labi kopīgi iznāca. Un arī dzenot tās mašīnas, es piedzīvoju, ka jābēg no reketīriem, ir jāguļ dažādās vietās, ir mašīnas pa ceļam saplīst. Un ziniet, interesanti, šodien viens no maniem pienākumiem ir darboties kopā ar fondu uzņēmēju Mieram. Un mūsu uzdevums ir aizvest mašīnas, kuras mēs nopērkam, kuras mēs sataisam, pārsvarā džipi, pikapi, busi, karavīriem Ukrainā, nododam tās mašīnas, bet 1500 km, 2000 km jānobrauc, bieži vien viņas pa ceļam saplīst, kaut kas vēl notiek, un ir labi, tā pieredze atkal jāņem vērā, un daudz kas atgriežas, un tu neapjūts, jo tu esi to pieredzējis un piedzīvojis, tāpēc šodien, neatkarīgi, kam tu ej cauri, neuztraucies,
piefiksē, mācies un turpina uzticēties Dievam. Bet mācies, tad, kad tev jaunu uzdevumu Dievs dod, mācies to darīt tā, kā tu to esi pieredzis darīt. Tad, kad tev dos kādu jaunu uzdevumu, vai tu iesaki ar to jaunu uzdevumu, būs skolotāji, kuri gribēs pēc sava prāta, lai tu diplomdarbu pabeidz, pēc sava prāta, lai tu uzraksti kaut ko, pēc sava prāta, lai tu kaut ko izdari. Bet reizēm tas nav tas, ko Dievs vēlās tavā dzīvē. Labs piemērs tam ir mazais Dāvids vecajā derībā. Un jūs zinat to notikumu Dāvids un Sauls. Tāpēc es to tur necitēšu, bet pirmā Samuela grāmatā jūs to atradīsiet un izlasīsiet, ja vēlēsieties pārbaudīt, vai man ir taisnība. Tad bija situācija, kad Dāvids jau gāja pie ķēniņa Saula tajā brīdī un gribēja cīnīties ar Goliātu. Un Sauls piekrita, bet pa savam. Viņš teica, tagad tu paņem manu ekipējumu, tas nekas, kad Sauls bija divreiz lielāks augums daudz lielāks, pleci daudz platāki un viss lielāks. Un tas ekipējums loģiski absolūti nedar. Un tad Dāvidam bija jāatgādina Saulam, a tu nebaidies, es tavu ekipējumu nevaru ņemt, bet man ir pieredze, man ir pagātnes pieredze, man ir piedzīvojums ar Dievu. Tad, kad plēsīgie zvēri vai tur vilks vai lauva vai vēl lācis gribēja tās aitiņas manas paņemt, tad Dievs man deva spēku uzvarēt viņus. Jums ir savi pagātnes piedzīvojumi, un tos vajadzētu pierakstīt, tos vajadzētu kaut kā atcerēties. Lai kaut kādos mirkļos, tad, kad būs jauns uzdevums no Dieva dots, ka jūs izvēlaties to ceļu, kuru Dievs jums ir sagatavojis, ka jūs ņemat nepopulāro lingu, pierastu akmeni no strauta un Goliātam taisni pa pieredzi dodat un to uzdevumu arī izpildat. Otra lieta, ko mēs redzam no Jozua dzīves, Dievs nospraužu robežas. Dievs ir ielicis man kādas robežas, un tā nav tikai Latvija. Nebija domājis, ka tā nebūs tikai Latvija, kur man būs iespēja pasludināt evaņģēliju. Man bija iespēja, un ir joprojām iespēja pasludināt evaņģēliju ārpus Latvijas, un man bija iespēja pasludināt evaņģēliju Āfrikā un daudz kur citur, Afganistānā un Irākā, Saudarābijā, un šobrīd ir iespēja būt klāt kapelāniem, komandieriem, karavīriem Ukrainā, karstojos punktos, un tur savā veidā varbūt mazāk ar vārdiem, vairāk ar tādu dzīves piemēru pasludināt, ka Kristus ir. Un man prieks, kad vēl nesen man komandieri no Ukrainas pazvanīja un teica, mēs ļoti gribam kapelānus fronts līnijā, bet viņiem vajag džipiņus, viņiem vajag mašīnas. Tad šobrīd mēs arī Latvijā tādu akciju taisam un es vienmēr tā uzrunāju arī draudzes caur uzņēmēju mieram. To viegli atrast. Caur uzņēmēju mieram, ja jums sirdī ir kādam noziedot kādu eiro, tad uzrakstiet kapelāna mašīnu, noziedojiet, un mēs, neatkarīgi, kāda tur būs summiņa, mēs to pieliksim klāt divreiz vai desmitkārtīgi un sagatavosim atkal kādu mašīnīti kapelāniem fronts līnijai, lai viņi tur varētu būt un kopā ar komandieriem izpildīt dot uzdevumu un kapelāni īpaši tad varētu palīdzēt šiem karavīriem aiziet līdz galam un dot iedrošinājumu. Tā bija tāda atkāpīta. Bet Dievs nosprauž robežas. Jums varbūt ir Liepāja, nu līdz grobiņai un atpakaļ, bet katram būs savas robežas. Un tās robežas savā veidā ir jāievēro, ko Dievs šodien dod. Bet reizēm mēs nemaz nedomājam. Viņš paplašina.
Viņš dod kaut ko vairāk. Ja kādreiz jūs tā sakat, es jau nekādu uz to Āfriku, es nekādu jau uz to Ukrainu, tad jūs reizēm var tikai pasmaidīt par taviem plāniem. Un ir jau tas teiciens, zinat, ja? Pastāsti par saviem plāniem un Dievs par tiem pasmaidīs. Ja? Bet Dievs nosprauž robežas, tāpēc ko mums darīt? Tad, kad mēs lasām par Jozo, kādas tur ir viņam robežas, tajā kontekstā. Bet tu paliec pazemībā, gaidi uz Dievu, darbojies ar visu savu spēku un gribu, ka tas ir pienācis. To mēs arī šodien jau dzirdējām. Un man neiet viss ļoti spīdoši ar jaunās draudzes veidošanu Ičelē. Šobrīd es esmu tur tādā procesā kopā ar savu sieviņu, kopā ar jaunāko meitu, īpaši Alise, kura man vada slavēšanu. Reizēm vecākā meita, kur tāda operdziedātāja man tā palīdz kaut ko pie slavēšanas arī, bet neiet viss, kā gribētos. Un tomēr man tur jābūt arī pazemīgs, tas, kas gaida uz Dievu, un tad, kad pienāks mirklis, tad es varēšu atkal redzēt kādus augļus. Un kas man dod tādu iedrošinājumu iet tālāk un neapstāties, tas ir, es kādreiz Skrīvaros ar Dievu žēlstību uzcēlu draudzīt, kādreiz Ogrē esot mācītājs uzcēlu draudzīt, jau arī tīri fiziskā veidā tur uzcēlu. Un pēc tam bija iespēja kalpot Golgātā un tur savu pieredze un šodien esmu šeit. Un arī tā pieredze, ko es pa tiem 27 gadiem paralēli esmu iegūs arī armijā, ejot cauri dažādiem laikiem un brīžiem, tad es saprotu, jā, Dievs kaut ko ir ielicis man, un šobrīd viņš ir ielicis man to Ikšķili, ap Ikšķili. Tātad esi pacietīgs, gaidi uz viņu, un tad, kad vajadzēs, tad kārtīgi strādā. Trešā lieta, tad, kad Dievs dod kādu uzdevumu, viņš nekad nav, mēs jau to dzirdējam, nekad nav mūs atstājis pamets. Viņš, ja dod uzdevumu, viņš aprīko tevi ar visu nepieciešamu. Iedomājieties Ukrainas karavīrus, kuriem komandieris pasaka, tagad jūs bez ekipējuma ejat un uzbrūkat tam ienaidniekam. Nu, neviens jau to nedarīs un neies. Bet taisno otrādāk, ja ir dots kāds uzdevums, tad ir attiecīgi sagatavots karavīrs ar attiecīgu ekipējumu, attiecīgam uzdevumam. Tā arī mums šobrīd Dievs gatavo mūs un vēlreiz saka, nebaidies, esmu ar tevi. Un neviens, lai tavā dzīves laikā nav spējīgs no 5. panta, tev turēties pretī. Kā es esmu bijis ar Mozu, tāpat es būšu ar tevi. Tas ir tik svarīgs vārds mums vecākiem, ka mēs ar savu dzīvi un piemēru rādam saviem bērniem, ka varbūt šodien bērni vai mazbērni nemaz tavu, uz tavu Dievu tā neskatās un viņiem neinteresē, ko tu dari. Bet pienāks mirklis, ka tomēr viņi atcerēsies vai kādu vārdu, vai kādu darbu, vai kādu citu lietu, ko tu esi sacījis vai rādījis dzīves laikā. Tāpēc paliec uzticams un Dievs ir tas, kas vienmēr paliek uzticīgs, lai dotu tev spēku, neatkarīgi no apstākļiem, ietu cauri jebkam. Bija situācija tepat Liepājā, kādus gadus atpakaļ, kad es piedalījos kādās speciāla uzdevuma vienības mācībās, kad es biju virskapelāns, tad bieži vien es ar viņiem tur strādāju. Šobrīd es arī ar viņiem strādāju tikai citā virzienā. Un tad piedaloties tajās mācībās, Liepājā naktī jūrā, kur tāds kārtīgs vējiņš atkal uzpūta, bet es biju labi ekipēts un sanāca, ka es to uzdevumu nevarēju izpildīt un es vienkārši paliku tajos viļņos. Un es sapratu vienu. Es zināju, kas ir komandieris. Es ar šo komandieru dažādās misijās biju Afganistānā.
Es zināju, ko viņš var izdarīt, un es vienkārši viņu gaidīju, kad viņš kaut kad atpeldēs un mani aizvilks līdz laivai. Nekas cits man nebija jādara. Man bija jānomierinās, tajos viļņos uz muguriņas mierīgi jāpašūpojās kāds sekundītes vai minūtītes, un es sagaidīju. Te ir tas, kad Dievs vienmēr dos tev to gudrību spēku, reizēm, tā kā mēs jau dzirdējām, atskatīties atpakaļ, tā pieredze, kas tev bija, kāda tev bija. Un nebaidies arī no negatīvas pieredzes. Baidies no tā, ka tu šodien noliec Dievu. Baidies no tā, ka tu šodien nepateicies Dievam. Baidies no tā, ka tu šodien paliec skeptiķis un saki, nē, man vairāk to nevajag, ne to draudzi, ne to Dievu. No tā baidies. Bet Dievam ir kāds plāns. Viņš vēlās šodien tevi iedrošināt. Un viņš saka, es būšu ar tevi. Un neviens nebūs tavā dzīvē spējīgs turēties tev pretī. Jo kā es biju ar taviem vecākiem, kā es biju ar taviem vadītājiem, tā es būšu ar tevi. Tikai tev būs savs ceļš, savu pārbaudījumu, savu izaicinājumu, savu prieku un savu bēdz. Nevēl Dievvārds mums saka, raudiet ar tiem, kas raud un priecājieties ar tiem, kas priecājās. Kā tad to mēs varam izdzīvot, ja nu mēs paši tam neejam cauri un neizejam cauri. Un Dievs vienmēr ir ceturtkārt atstājis apsolījums, ja? Esi stiprs un drošsirdīgs, ka tu tūri un dari visu bauslību, ko Mozus mans kalps tev ir pavēlējis. Nenovērsies no tās ne pa labi, ne pa kreisi, ka tev labi izdodas visur, kur vien tu iesi. Lai tava mute nepamet šo bauslības grāmatu, bet apdomā dienām un naktīm, ka tu vari turēt un darīt visu, kas tur ir rakstīts. Tad tavi ceļi tev labi izdosies un tad tev laimēsies. Vai es neesmu tev pavēlējis, esi stiprs un drošs, nebīsties un nebēļojies. Jo tas kungs, tavs dievs ir visur ar tevi, kur vien tu iesi. Protams, kādi virzieni var jau paļauties uz šo vārdu burtiski, paņemt viņu tā burtiski, pirms tu pērc loterijas biļeti, un tad skaidrs, ka tev tulītās pēc mirkļa būs miljons. Ja? Bet akal nepievilties, ja? Esiet gudri. Un tāpēc dažas lietiņas. Pirmkārt, esi drošsirdīgs un drosmīgs izpildīt Dieva doto misiju. Jā, arī tu šodien nezini, kas tā par misiju vēl ir, bet tomēr tavu vecāki teiks, bērns, tavu misija ir uzticēties man, pabeigt skolu un tā. Tā ir tava misija šodien, bet esi drošsirdīgs un drosmīgs. Iet darīt to, uz ko Dievs ir aicinājis un darījis. Es tikai iedomājos pa ūdentiņu un jūs jau esat klāt ar ūdentiņu. Dažiem no mums drosmes ir dabiska īpašība. Dažiem vispār tās nav. Jo visu laiku no visa ir jābaidās. Neatkarīgi no tavām psiholoģiskām īpašībām, kad mēs sastopamies ar Dievu un viņa spēku, tad nekas nav neiespējams. Un to es esmu piedzīvojis ikdienā. Man bija kāda situācija Irākā, kur liekas, es nevaru aizlidot. Jo visu laiku tā lidmašīna katru dienu viņa nevar nosēsties, jo tie mākoņi un putekļu vētras. Un tad es tādā izmisumā Dievam prasīju, tajā vienā momentā, Dievs un paver tos mākoņus, noņem nos to vētru, pavirzi viņu tur citā vietā. Un liekas, tas viss notika, lidmašīna varēja nosēsties, un tas ir tāpat, kā mēs dzirdējam liecību par to, ar to traktoru un vadiem. Ja? Dievs reizēm, jūs to zināt arī, kam ir mazi bērni, ģimenes, ja, kā eņģeļi skrien līdz tiem maziem bērniem un kaut ko tur pabāž, ja, ja viņi krīt vai reizēm noķer vai tā. Reizēm Dievs, tad, kad mēs esam tie, kas
pildam savu uzdevumu, neiem uz to, Dievs palīdz. Dievs nāk talkā un reizēm arī kļūdas vērš par labu. Tāpēc otrkārt, nepamet Dievu vārdu, lūkšanas, sadraudzību, draudzi, attiecības, turpini veidot ar viņu neatkarīgi no apstākļiem. Jo Dievu vārds mums no jaunās derības ļoti skaidri pasaka. 1. Korintiešiem 10:12. Tādēļ, ka šķiet stāvam, lai pielūko, ka nekrīt. Mēs šodien daudz liecības dzirdam par mācītājiem, vadītājiem, ja, kuri pēkšņi ir aizgājuši prom no savas sievas, no ģimenes, pēkšņi kaut ko citu ir izdomājuši vai vēl apzagušies vai vēl kaut kas. Tāpēc nepamet Dievu vārdu, lūkšanas, sadraudzību, draudzi un drošadīgi ej uz to mērķi, uz ko Dievs ir sacījis, jo viņš ir atstājis apsolījumus tavā dzīvē. Bet tos tu nevarēsi saņemt, ja tu regulāri ne tikai fiziski sev uzturēsi formā, bet arī garīgi, ja tu sev neuzturēsi formā. Un treškārt apzināties, ka Dievs ir visur, kur tu dodies. Jo tas kungs, tavs Dievs, ir visur ar tevi, kur vien tu iesi. Man šie vārdi ļoti, ļoti ir palīdzējuši ikdienā uzdevums pildot kopā ar karavīriem dažādos karstos punktos. Tad, kad liekas nereāli, vai mēs atpakaļ atgriezīsimies ar to vienību, un vienmēr viņi man saka, vai tev nav bail? Nekas nav redzams, ka tev ir bail. Es saku, nē, man ir ļoti, ļoti bail. Bet man ir apsolījums, ja tas kungs tavs Dievs, jo tas kungs tavs Dievs ir visur ar tevi, kur vien tu iesi. Tas ir apsolījums. Un, protams, ka mēs piedzīvojam arī tāpat kā Daniela draugi, kuri ķēniņiem sacīja, mēs tavu elku nepielūksim. Un ja Dievs mūs izglābs, izglābs, bet ja viņš arī mūs neizglābs, nē, viņš var mūs izglābt, bet ja arī viņš mūs neizglābs, mēs tavam elkam nesakosim, viņu nepielūksim. Un tur notika brīnums. Reizēm mums ir kaut kas jāizdara, lai Daniela 3. Nodaļa 15. Pants, par to ir rakstīts, ka lai piedzīvot Dievu, reizēm mums ir no kaut kā jāatsakās. Reizēm nebūs populāra lēmuma, kādā virzienā mums būs jāsāk iet. Reizēm mums būs jāiestājās par mūsu ģimenēm un tām vērtībām. Bet Dievs šodien uz to tev gatavo. Tev nekas mākslīgi nav jāizdomā. Un tāpēc jau vēlreiz atgādinājums, neskin pāri noteiktam laikam, netiecies pāri noliktām lietām. Un esi uzticīgs pie mazumiņa, esi uzticīgs pie tā, ko Dievs šodien tev ir devis. Un neatkarīgi no pārbaudījumiem, Dievs arī mums atgādīja 1. Korintiešiem 10:13. Jūs piemeklējis vēl tikai cilvēcīgs pārbaudījums. Dievs ir uzticīgs. Viņš neļaus jūs pārbaudīt pāri jūsu spējām, bet darīs pārbaudījumam tādu galu, ka varat panest. Esi pateicīgs, uzticams un vēl piedzīvosi Dieva brīnumu savā dzīvē. Un spēsi par tiem arī citiem pastāstīt, kā jūs to šodien jau darījāt. Lai Dievs jūs bagātīgi stiprina, svētī. Dažas no šīm lietām jūs varēsiet paņemt līdzi. Mācītājs Toms man tikai 35 minūtes atļāv sludināt, jo viņš parasti 45. Nē, es jokoju. Bet es neesmu garš runātājs. Labi, ja tajās 35 minūtēs jūs neesat aizmiguši. Ja kaut kas ir derīgs, paņemiet to līdzi. Ja nav, paturiet to kā bankā, kad vajadzēs, tad izņemiet laukā. Lai Dievs bagātī jūs stiprina, iedrošina, īsa lūkšana par jums. Tāpēc mēs esam pateicīgi par šiem mīļajiem. Ikvienu, kurš iet cauri kādām grūtībām un pārbaudījumiem, tu viņu zini. Tu zini tās pateicības, tu zini tos lūgumus, tu zini, kā atbildēt, tu zini, kā palīdzēt, tu zini, kā iedrošināt. Un es lūdzos arī par tiem cilvēkiem, kas šodien meklē tevi. Meklē dažādās vietās, bet Dievs kaut viņu meklē caur
tevi, Dievs, caur draudzi, un vienkārši lūkšanu lūgtu, ja viņi vēl tevi nepazīst, lai Kristus ienāk manā dzīvē un piedzīvotu es tevi, pieņemu tevi kā glābēju. Un tad es ticu, ka Dievs pavisam savādāk arī jūsu dzīves vadīs, stiprinās, Tēvs, ka tu izredzi jauniem uzdevumiem šos mīļos, ka viņi nenobīstās. Tāpēc šodien, ka viņi ir pacietīgi, uzticīgi, lēnprātīgi saņemt lietas, pierakstīt lietas, mācīties no tevis un vadītājiem. Un tev gods, tev slāva un pateicība.